Pirmais solis ir nebaidīties no tās laikmatīgās mākslas. Un man liekas, ka cilvēki ļoti baidās. Es taču neko nesaprotu. Tur taču nekas nav saprotams. Tur kaut kāds ģipsis stāv. Un kas tur tas vispār? Un kāpēc tur ir televizors? Un kāpēc tur ir kaut kādas skaņas? Reti kurš varētu apgalvot, ka viņam patīk bailes no nezināmā, vai ka kāds tieši meklē nesaprotamo. Bet ko darīt, ja nonāc mākslas telpā, kur nekas nav saprotams? Tad neviļus sāksi domāt, ka esi stulbs un pēc iespējas ātrāk meklēs ceļu ārā no tādas vides. Taču, lai pilnveidotu muzeju un īpaši laikmetīgās mākslas komunikāciju ar skatītājiem, Kaņepes kultūras centrā norisinājās pirmais muzeju izglītības tēmai veltītais simpozijs. Mērķis – izstrādāt pilnvērtīgu muzeju izglītības programmu. Muzeju izglītība ietver apmeklētāju un muzeju speciālistu saskarsmi, pieredzes apmaiņu un atšķirīgu informācijas pasniegšanas veidu. Svarīgi ir to attīstīt, lai laustu sabiedrības stereotipus, ka muzeji un māksla ir kas garlaicīgs. Muzeja izglītībā, kas ir īpnē un svarīgi, ir uzsākt tās sarunas tieši ar mācību iestādēm arī. Un laikmetīgā māksla ir vienkārši jāveicina tas, ka cilvēki drīkst nākt ar savām interpretācijām, un viņiem drīkst būt viedoklis. Un es personīgi es tikai par to arī, ka drīkst arī nepatikt. Un tas ir tikai interesanti, tāpēc, ka sveicina sarunu. Galvenais nebaidīties par to runāt un nebaidīties izteikt. Nē, es nesprotu. Muzeju pedagoģe Lorena Monsēna Roda pirmo reizi Latvijā viesojās pirms 6 gadiem. Bet šobrīd viņa jau 3 gadus šeit dzīvo un strādā. Uz Latviju Lorēnu atvilināja vēlme pētīt, kas notiek Latvijas muzejos un kādas ir šeit sastopamās muzeju izglītības programmas. Agrāk šeit nebija tas, ko mēs Amerikā uzskatām par tradicionālo muzeju izglītības programmu. Skolēnu ekskursijas mākslas galerijās, meistarklases un citas lietas. Šķiet tikai pēdējos gados tas ir aizsācies arī Latvijā, un tas ir lieliski. Tas ir pateicoties tādiem cilvēkiem kā Marta Paula no Arsenāla un dažiem citiem, kuri iesaistījušies radošos muzeju projektos. Viņi ir ne tikai pētījuši tradicionālās programmas, bet arī meklējuši veidus, kā ieviest netradicionālās izglītības programmas muzejos un mākslas galerijās. Muzeju izglītības programmām ir jāspēj aizraut un izglītot gan bērnus, gan citas vecuma grupas. Muzejos, kuros esmu strādājusi, sadarbība ar skolām ir kļuvusi par izglītības programmas mugurkaulu. Tas ir veids, kā turpināt izglītošanu ārpus muzeja sienām un piesaistīt jaunu auditoriju. Un tas ir arī lielisks līdzeklis, kā komunicēt ar sabiedrību. Museums Revealed pasākuma ietvaros Latvijas Universitātes antropoloģijas studentes iepazīstināja skatītājs ar dokumentālo īsfilmu Melnais piliens. Īsfilmas tapšanas procesā autors pārsteidza bērnu neviltotā interese par laikmetīgo mākslu un vēlme atgriezties muzejā. Tas pierādīja, ka ir iespējams iesaistīt arī bērnus muzeju izglītības programmā. Lai gan uzsākot šo pētījumu, 5. Klases audzēkņu skolotāji šaubījās par tā rezultātiem. Viņai tā kā šķita, ka bērni nesapratīs, un kad viņi ieradīsies tajā muzejā, un viņi tā kā stāvēs, un viss, un viņi būs garlaikoti, un viņi gribēs iet prom, un... bet patiesībā tā nebija, bija gluži pretēji. Un kas, man liekas, bija ļoti svarīgi, ko mēs izdarījām, kas arī tiek minēts arī filmā, kad mēs ļāvām viņiem pašiem apstaigāt mākslas darbus, pierakstīt, mēs viņam izdalījām tādas uzdevuma lapas, pierakstīt viņu domas, pārdzīvojumus, emocijas, un mēs viņus pilnībā netraucējām, jo tas bija tas, ko mēs gribējām novērot. Vai tiešām bērniem vajag, lai viņiem ar pirkstu parāda, ko viņiem domāt, un izrādās, ka viņiem to nevajadzēja. Un šajās uzdevuma lapās bija vienkārši pasakaini un interesanti secinājumi no pašiem bērniem. Simpozijas netradicionālā veidā kopā ar mākslas profesionāļiem un izglītības iestāžu pārstāvjiem veidoja platformu diskusijai, kā mākslu padarīt pēc iespējas pieejamāku potenciālajiem interesentiem. Muzeji ir atvērti transformācijai, galvenais atrast īsto un to katram varbūt reizēm nepatīkamo komunikācijas veidu ar ārpasauli, lai nerodās tā situācija, kad es te esmu, un it kā auditorija arī ir,
Bet tā kā gan no auditorijas puses, gan no muzeja puses iet viens otram to solīt pretī un tā un tam tai lietai, tam soļa spēršanai vienam otram pretī saknes aug tieši muzeja izglītības programmā un tās attīstīšanā. No šī simpozija ir, ka šī tēma tiešām ir pacelta vēl augstāk un man ir ļoti prieks, liels prieks cilvēkiem tiešām tas interesē un ir šī tēma jau ir bijusi pacelta, ir cilvēki, kas tiešām ar viņu darbojās un par to runā, bet tas ir kaut kā bijis tikai tādā mazākā, šaurākā lokā un gribētos, lai parastais apmeklētājs vai potenciālais apmeklētājs izstādē saprot, ka jā, tas ir tiešām arī nepieciešams un tas ir fun. Piemēram, es zinu, ka mītā notiek tāds tad mītiņi, kas ir teātris, un tad bērni var izspēlēt, kas ir teātris. Un būtu tik skaisti, ja to izveidot arī pieaugušiem, kur pieaugušie nebaidās arī spēlēties, un kas ir izstādi. Un tagad iztēlojies, ka tu esi mākslinieks, un tev ir atklāšana, un tev nes ziedus, un viss notiek. Un kā par to runāt, un kaut kā iejusties citās lomās un nebaidīties izkāpt no savas komforta zonas. Un, protams, ir tik daudz un dažādi veidi, kā to vispār uzsākt, un tas ir milzīgs līmenis, tā ir Latvija, un kā to sākt, tāpēc, ka, protams, ir muzeja izglītība, ir ekskursijas, ir viskaut kas, bet lai tās ekskursijas pamēģina un paeksperimentē kaut kā savādāk.